Re, viss ēters ir te! Krievijas aktivitātes pie Ukrainas robežas rada nopietnas bāžas visai aliansai. Tā ekskluzīvā intervijā Latvijas televīzijai saka ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens. Blinkens jau rīt Stokholmā tiksies ar Krievijas ārlietu ministru Sergeju Lavrovu un šīs dienas Rīgā arī izmantojas, lai konsultētos ar partneriem. Ar Antoniju Blinkeni tikās kolēģi Ina Strāstiņa. Blinken kungs, paldies par mūsu atvēlēto laiku. Vispirms es jums vēlētos vaicāt, kā jūs vērtējat Baltijas drošības situāciju. Vispirms es gribu pateikt, ka Latvija ir izdarījusi brīnišķīgu darbu uzņemot NATO aliansu un sapulcējot mūs visus kopā. Un vēl tik svarīgā brīdī, kad ir drošības izaicinājumi, īpaši, kas attiecas uz Ukrainu un Baltkrieviju. Taču runājot par Baltijas sabiedrotajiem un partneriem, Latviju, Lietuvu un Igauniju, es domāju, mēs esam redzējuši visas alianses ļoti skaidru apņemšanos respektēt piekto pāntu, kā arī atzinību par ļoti svarīgo Baltijas valsts devumu NATO aliansei. NATO sanāksme tiešām notiek sarežģītā laikā, kad ir lielas problēmas uz Baltkrievijas un Polijas robežas, un arī Lietuva un Latvija to stipri jūt. Kā jūs redzat, vai NATO vajadzētu vairāk šajā gadījumā iesaistīties? Mēs stingri nosaudām to, ka Lukašenko režīms izmanto nevainīgus migrantus kā politisko ierodzi, lai destabilizētu situāciju. Mēs esam ļoti stingri iestājušies pret to, tāpat kā Latvija. Mēs ļoti cieši sadarbojamies ar Eiropas Savienību, īstenojot arī papildus sankcijas Lukašenko režīmam, gan par migrantu izmantošanu kā ieroci, gan par vēršanos pret Baltkrievijas cilvēkiem. Mēs ļoti augstu vērtējam Latvijas nostāju un atbalstu Baltkrievijas opozīcijai, un es domāju, ka tas, ko sadzirdēju no visām NATO dalību valstīm, bija spēcīgs atbalsts Baltkrievijas demokrātijai un opozīcijai, domājot gan par šo migrāciju, gan demokrātiju Baltkrievijā. Runājot par šīs sanāksmes dienām, jaunā NATO strateģiskās koncepcijas izstrādāšana bija viens no galvenajiem jautājumiem. Mēs daudz dzirdējām, ka tā ļoti mainīsies, jo ir mainījusies pasaule, kādā NATO atrodas, bet mums ļoti interesē, kā šajā jaunajā koncepcijā tiks saukt Krievija, jo līdz šim tā šajā dokumentā tik dēvēta par partneri. Jums pilnīga taisnība, jo pēdējo reizi, kad NATO rakstīja strateģisko koncepciju, bija 2010. Gads, un pasaule izskatījās pilnīgi citādāk. Krieviju mēs saucām par partneri. Ķīna vispār tajā netika pieminēta, kā arī dažāda veida jauni izaicinājumi, īpaši kibertalpā, hibrīd uzbrukumi, tas viss nebija pieminēts, jo tā bija cita pasaule. Tātad jaunā strateģiskā koncepcija, ko dalību valsts ir vienojušās pabeigt līdz nākamajam samitam Spānijā, atspoguļos tos izaicinājumus, ar kuriem alianses sastopas šodien, nevis pirms 10 gadiem. Taču Krievija paliek visa centrā un kā mūsu bažu objekts, tāpat arī terorismas, un es domāju, ka visa pamatā ir nepieciešamība būt drošiem, ka mums ir spēcīga aizsardzība un atturēšanās spējas, ka mums ir spējas atbilstošā veidā atrisināt konfliktus, kā arī spējas stiprināt partnerību ar citām valstīm dažādās pasaules malās. Tas ir mūsu pamats. Taču strateģiskā koncepcija atspoguļo to, kādā pasaulē dzīvojam tagad, nevis 2010. Gadā. Līdz Stokholmā jūs tiksieties ar Krievijas ārlietu ministru Sergeju Lavrovu. Ko jūs viņam teiksiet? Ko jūs sagaidāt no šīs tikšanās? Kāds būs jūsu vēstījums? Pirms es satikšu ministru Lavrova kungu, es satikšos ar Ukrainas ārlietu ministru Kulebas kungu. Pēdējās 2 dienas šeit Latvijā es esmu pavadījis intensīvās konsultācijās ar dalību valstīm, un arī pēdējās nedēļās mums ir bijis daudz konsultācijas saistībā ar situāciju Ukrainā. Un īpaši ņemot vērā šīs regulārās kustības un Krievijas spēku mobilizāciju pie Ukrainas robežas, un tas rada lielas bažas visu dalību valstu vidū. Mums jau bija iespēja šīs bažas tieši paust Maskavai. Es darīšu to pašu rīt, kad satikšu Lavrova kungu, taču es to darīšu iepriekš, esot konsultējies ar visām NATO dalību valstīm. Un es domāju, ka varēšu atspoguļot ne tikai ASV, bet visu dalību valstu viedokli, gan par mūsu bažām, gan pārliecību par to, ka ja Krievija īstenos tālāk agresiju Ukrainu, tam būs nopietnas sekas.